Re! Viss ēters ir te! Šodien un rīt Rīgā norisināsies ikgadējais Starptautiskās drošības un politikas fórums Rīgas konference 2021. Diskusijās piedalīsies daudzi. Šogad konferences dalībnieks tieši saistē uzrunās arī ANO ģenerālsekretārs Antonio Guterres. Par Rīgas konferenci šorīt mēs runāsim ar Latvijas transatlantiskās organizācijas valdes priekšsēdētāju profesoru Žanetu Ozoliņu. Labrīt! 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 Ja Rīgas konferences ir ikgadējs fórums, katrs gads citādāks, katru gadu citādāks arī ir fons noteikti. Ko jūs iezīmētu kā galvenās šā gada fóruma tēmas? Jāteic, ka šī gada programma ir ārkārtīgi bagātīga, jo ir 84 runātāji, kas piedalās tiešsaistē, gan arī, kas ir ieradušies Rīgā, ievērojot, protams, visas noteiktās epidemioloģiskās prasības. Un jāteic, ka šie 84 dalībnieki ir no 25 valstīm un ir 8 diskusiju raundi, 8 diskusiju paneļi, ir dažādi blakus pasākumi, ir arī jauno līderu fórums, tā kā faktiski šīs divapus dienas tiek izmantotas ļoti intensīvi. Kas attiecās uz interesantākiem tematiem, tad šogad man pat ir grūti pateikt, kur ir tie interesantākie un svarīgākie temati. Tā vienkāršā iemesla dēļ, ka tad, kad mēs plānojām programmu, un jāteic, mēs viņu plānojām gada garumā, tad šķita, ka varbūt šajā brīdī svarīgāk Eiropa, varbūt NATO, tad nāca Afganistāna, tad pēkšņi izsāk runāt par Indijas kluso okeānu reģionu, un beigās mēs izšķīrāmies par labu tam, ka mēs tomēr iekļaujam programmā visus svarīgākos temats no, protams, Latvijas skatu punkta, un padaram tās diskusijas nedaudz īsākas, lai varētu pārskriet pāri lielajam tam drošības laukumam globālā mērogā. Nu, jāteic, viens no ļoti būtiskiem šā brīža drošības jautājumiem, protams, ir migrācija, nelegāla migrācija, ar ko pat labi saskaramies mēs, Latvija, arī Polija, arī Lietuva. Un, nu, tāds sensitīvs jautājums, jo no vienas puses mēs sargājam savas robežas, mēs sargājam Eiropas Savienības ārējo robežu, no otras puses tur ir cilvēktiesība jautājumi, protams, un tagad Polija arī pieņēmusi jau daudz stingrāku likuma regulējumu, kas ļauj šos robežu pārkāpējus, tā teikt, stumt atpakaļ, un, protams, ka cilvēktiesība organizācijas uzreiz metas virsū ar milzīgi daudz pārmetumiem par to, ka Polija pārkāp jebkurus cilvēktiesību principus. Vai arī par to notiks diskusijas? Atsevišķas diskusijas migrācijai nav veltītas, bet ir vairākas, kuras vienkārši nevarēs izvairīties no šī tēma. Un es gribētu pieminēt konferences atklāšanas diskusiju, kas būs veltīta Eiropas Savienības drošībai un tās globālajai lomai. Un šeit stāsts noteikti nebūs tikai un vienīgi par Latvijas, Lietuvas vai Polijas, Baltkrievijas robežu, bet nebūs runa par situāciju, kurā Eiropa jau atrodas vairāk nekā 6 gadus, bet būtībā jau ļoti ilgu laiku. Tas ir ar to, ka Eiropa saskaras ar šo nekontrolēto migrāciju un tās pieaugošo tendenci. Tad atsevišķa diskusija, kurā piedalīsies Baltijas valstu parlamentu spīkeri, noteikti runās par to, kas notiek uz Lietuvas un Latvijas robežu. Un arī tā diskusija, kas būs veltīta NATO jautājumiem un arī aizsardzības ministru diskusija, tiešā vai netiešā veidā arī pieskarsies migrācijas jautājumiem. Tā kā jā, bet atsevišķi mēs šo tematu neizcēlām, jo, redziet, migrācijas jautājums jau nav tikai stāsts par robežu sargāšanu, tas ir stāsts par procesiem gan tajās valstīs, no kurien šie cilvēki nāk, gan to, kas notiek tā saucamajās tranzīta valstīs. Un tas ir daudz kompleksāks politisks jautājums. Jā, pielāgojoties epidemioloģiskai situācijai, pārsvarā konference un diskusijas notiks attālināti, tam arī sakot rigakonference.lv un citās internetu platformās. Jūs minējāt 84 runātāji, 25 valstis, bet šoreiz arī uzrunās ANO ģenerālsekretārs Antonio Guterres. Sap citu, cik viegli vai grūti viņu pašu ir pierunāt, uzrunāt diskusijas dalībnieku šādā konferencē? Nu, grūti vai viegli, tas arī tāds, vienā brīdī tas var izrādīties viegli, jo tas ierakstās dienas kārtībā, bet citreiz tas var izrādīties ļoti sarežģīti. Es domāju, ka šogad nebija tas pats sarežģītākais brīdis,
divu iemeslu dēļ. Viens no tiem ir tāds, ka visas trīs Baltijas valstis šobrīd atzīmē savas dalības Apvienoto Nāciju organizācijā 30 gadu gadskārtu. Un Latvija šo notikumu svin ar tādu diezgan cienījumu vērienu. Un otrs iemesls ir tas, ka Latvija teju gatavojās piedalīties arī startam uz drošības padomu. Un līdz ar to gan Latvijas tēls Apvienoto Nāciju organizācijā, gan arī ANO dienas kārtība Latvijā ir tie jautājumi, kuri ar tādu augošu spēku arvien vairāk un vairāk ienāk gan pašā valstī, gan arī savstarpējās attiecībās starp Latviju un Apvienoto Nāciju organizāciju. Nu, ko mēs novēlam, lai diskusijām ir tāda pamatīga jūtama pievienotā vērtība. Protams, lai daudz arī skatītāji diskusijām seko līdzi tiešsaistē. Paldies par sarunu. Paldies par sarunu šorīt. Paldies. Paldies, Veļitē. Mēs runājamies ar Rīgas konferences vienu organizētājiem un arī profesori Žanetu.